1. septembrī 89 topošie mācītspēks skolotāji uzsāks savas darba gaitas skolās visā Latvijā, paralēli studējot pedagoģiju izvēlētajā augstskolā. Topošie pedagoģi jūlijā izgājuši intensīvas vasaras mācības un ir gatavi uzsākt jauno mācību gadu. Un mācītspēks vadītāja Ruta Zahārova šorīt esam aicinājuši uz interviju. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Ceturtais gads projektam Mācītspēks. Kādus ceļavārus jūs teiktiem drosmīgajiem, talantīgajiem 89 jaunajiem skolotājiem, kas tad rītā arī dosies uz skolu un sāks darbu tur? Es noteikti viņiem gribu vēlēt veiksmi un izturību. Es zinu, ka pēdējās divas nedēļas ir pagājuši ļoti aktīvi, gatavojoties mācību gadam, iepazīstot savu jauno darba vietu, gatavojoties skolotāju darbam. Un man ir liels prieks tā no malas sekot līdz viņu aktivitātēm. Kāpēc no malas? Jo viņi ļoti aktīvi savā starpā komunicē un saprot, ka tur pat nevajag iesaistīties, tur vajag tikai būt tuvumā, sekot līdzi, un ja ir kāds tiešām tāds jautājums, uz kuru paši nevar rast atbildes, tad palīdzēt noskaidrot to visu. Jā, cik daudzos novados tad šie jaunie skolotāji strādās? Šajā gadā mums praktiski jaunie skolotāji ir visos novados, ir Latgalē, Kurzemē, Rīgā, Pierīgā un arī Vidzemē. Arī Zemgales pusē ir jaunie skolotāji un kā katru gadu arī šogad jaunos skolotājus iepazīstināsim un iesaistīsim mācītspēks kopienas aktivitātēs, lai visu 4 gadu skolotāji spēj atbalstīt viens otru, dalīties pieredzē, idejās un tā teikt, nodrošināt šo vissvarīgāko jaunajiem skolotājiem atbalstu. Mhm. Kas būs tie mācību priekšmeti, ko šī gada skolotāji pasniegs? Cik plašs ir tas spektrs? Kā katru gadu mācību priekšmetu spektrs arī ir plašs, viss populārākie priekšmeti ir angļu valoda un matemātika, bet ir arī šogad vācu valodas un franču valodas skolotāji mūsu lokā dabas zinātņu jomas skolotāji tehnoloģiju un arī pa kādam teātra mākslas skolotāji. Ja nav noslēgums, ka, protams, Latvijas skolās ļoti šobrīd trūkst. Pedagogi dažādi tie dati, skaidrs, ka tie ir vairāki simti. Tomēr tā varētu šķist, ka vismaz atbildīgie politikas veidotāji nevar īsti piedāvāt tādu īstermiņu vai ilgtermiņu tādu skaidru redzējumu, kā tad mazināt šīs brīvās vakances. Sakiet, kā šie mācītspēks pedagogi, kādu pienesumu viņi dod skolai, izglītības sistēmai, un varbūt ir vēl kādas idejas, kā tad šo trūkstošo vakanšu skaitu teiksim, mazināt valstī? Katru gadu, sākoties mācību gadam, mēs redzam, ka joprojām trūkst skolotāji. Mācītspēks ir viens no risinājumiem. Mūsu skolotāji, uzsākot darbu skolā, strādā vēlamo apjomu 14 līdz 21 kontaktstundu nedēļā. Kādam tas ir pamatdarbs, kādam tas ir savienots darbs kopā ar iepriekšējo profesiju savā jomā. Es teiktu, ka šobrīd skolās ir apmēram 300 mācītspēks skolotājus pilnu vai nepilnu slodzi. Man liekas, tas ir gana liels pienesums sistēmai. Protams, ir jādomā par to, kā ieinteresēt, izvēlēties pedagoģijas studiju programmas un kā piesaistīt, jo īpaši trūkstošajā dabas zinātņu jomā, varbūt kādus jomā esošus speciālistus, kas varētu kaut uz daļai slodzi strādāt skolā un skolēniem dot savas zināšanas un ieinteresēt viņus studēt šo jomu arī. Es zinu, ka jums ir ļoti daudz sarunas gan par motivāciju, gan dažādām citām lietām. Kas ir tā, piemēram, šajā gadījumā mācītspēka veiksmes atslēga, ka papildus cilvēkus tai nozarē tomēr izdodas piesaistīt? Skaidrs, ka tur sākumā ir arī kaut kāds papildu finansējums, bet tas kaut kad arī beigsies. Kā jūs teiktu, kas ir tā viņu motivācija un varbūt arī tajā vispārējā sistēmā pietrūks tieši tāda azarta un kaut kādas tādas misijas apziņas, kura tiek parādīta, lai tiem jaunajiem cilvēkiem vienkārši gribētos tajās skolās iekšā? Jūs jau daļai atbildējāt uz jautājumu. Misijas apziņa ir viens, kādaļ cilvēki pastrādājuši kādā citā nozarē izvēles kļūt par skolotājiem. Viens no tādiem visbiežāk pieminētajiem iemesliem ir, ka
cilvēks jau sev ir gana daudz ieguvis un šobrīd izvēloties iesaistīties mācīt spēks studiju programmā un apgūt pedagoģiju un iet skolā strādāt, ir iemesls, ka ir gatavs jau dot arī citiem un veidot skolu par interesantu, aktīvu un bērniem tādu izzinošu vidi tajā visā. Ļoti daudz mūsu dalībnieki ir, kuriem pašiem bērni ir skolēni un tādā. Un tad tas ir arī tāds viens no iemesliem, ka liekas, ka viņi jau kaut ko zina par bērniem, kaut ko zina par mācīšanu, jo droši vien katrs no vecākiem kādreiz ir iesaistījies ar mājasdarbu izpildīšanu, tā teikt, atbalstot savu bērnu. Bet tas noteikti ir pilnīgi savādāk. Tas, kas ir atslēgas vārds šajā, es gribētu teikt, ir atbalsts. Par to ir ļoti daudz runāts un arī dažādi pētījumi pierāda, kad ieejot skolā jaunajiem skolotājiem, vissvarīgākais ir atbalsts, kolēģi, vadība, arī atbalstoša vide, saprast, ko darīt, saprast, kā darīt un veiksmīgi iekļauties tajā visā. Kas noteic to, ka tieši 89 mācīt spēks pedagogu uzsāks skolotāju darbu? Citos gados ir bijuši cits skaits, tas ir finansējuma jautājums? Tad mērķis, ikgadējais mērķis mums ir 100 dalībnieki. Esam bijuši tuvāk, netik tuvu gadu. Šogad pavasara pusē priecājāmies, ka atlas ir izturējuši un tā kā gatavību meklēt savu skolu. Bija izrādījuši 134 kandidāti. Tiešām likām liels cerības, ka šogad būs tas simtnieks, bet tas posms, kamēr kandidāts iziet cauri atlasē, sameklē savu skolu, uzsāk vasaras mācības, ir gana garš kopš sākot ar februāru līdz jūlijam. Un tas patiesībā ir tāds labs posms, lai cilvēks līdz galam saprastu, vai viņš ir gatavs mainīt dzīvi, mainīt savu ierasto profesiju un kļūt par skolotāju. Un tā, nu, nedēļām ritot, tas skaitlis pamazām sarūk un teikšu godīgi arī vasaras mācību intensīvais posms ir tāds pēdējais siets, kur cilvēks saprot, vai viņš ir šobrīd gatavs tam intensīvajam darba posmam un darbam ar bērniem. Tā kā šobrīd esam 89 jaunie skolotāji. Jā, kā jūs teiktu, protams, ka es domāju, daudz liek cerības uz to, ka šiem jūsu skolotājiem skolā iepatiksies un viņi tur arī paliks un būs ar tādu lielu pienesumu nākotnē. Cik lielas cerības jūs paši uz to liekat un cik ļoti tas projekts ir orientēts uz to, ka nevis ir tā kā izmēģināt un kādu gadiņu vai dažus pastrādāt skolā, bet tiešām pēc tam nākotnē arī to izvēlēties kā savu ilgtermiņu profesiju? Nu, es gribētu teikt, ka šobrīd visi dati rāda, ka tas ir veiksmes stāsts, jo tiešām ir salīdzinoši maz mūsu mācīt spēku skolotāji, kas ir pamēģinājuši un sapratuši, ka viņi nevar un nespēs kļūt par skolotājiem. Un dažreiz arī tādas situācijas ir jāpieņem. Šobrīd ir gandrīz 150 absolventi, kas ir apguvuši 2 gadu programmu un joprojām turpina strādāt skolā. Ir mūsu skolotāji, kas ir kāpuši pa karjeras kāpnēm arī pedagoģijā. Mums pirmā gada mācīt spēku skolotāji šobrīd ir kļuvusi par skolas direktori, ar ko mēs arī lepojamies. Un tā kā, nu, es gribētu teikt, ka vairāk kā 90% no mācīt spēku skolotājiem joprojām ir izglītības sistēmā un darbojas. Tas jau ir ļoti labs procents, protams. Jā, lai izdodas tā arī turpināt. Paldies. Paldies. Un vēlam arī veiksmīgi jums jau no mācību gadu. Paldies. Ruta Zahārova no mācītspēka šorīt.